Labdien! Mani sauc Artūrs Bogdanovs, un šodien mēs esam manā lauka īpašumā. Es gribētu ar jums runāt par vienu pasākumu. Es kopā jau ar saviem draugiem un partneriem jau 2-3 mēnešus organizējam vienu brīnišķīgu pasākumu, kurš notiks 27. jūnijā Splendid Palace Rīgā, telpās Elizabetes ielā, kur 4 miljonāri sniegs savu meistarklasi par līderību, par veiksmi, par laika menedžmentu, par lietām, kuras viņi uzskata par interesantas, lai cilvēki kļūtu veiksmīgi. Viens no maniem partneriem 2-3 mēnešu atpakaļ runāja ar savu mentoru, Markusu Dahlgrēnu, kurš ir no Zviedrijas, kas ir viens no šiem 4 kungiem, un prasīja viņam, vai tu varētu atbraukt uz Rīgu un novadīt savu meistarklasi. Viņš saka, ok, es varu. Viņš saka, mums īstenībā ir programma, un es neesmu viens pats, mēs esam 4. Mani draugi, arī biznesa partneri, kas ir no dažādām pasaules valstīm, no Amerikas, no Spānijas, no Saudarābijas. Viņi var atbraukt uz Rīgu un tiešām novadīt interesantu programmu, kur ir pasniegta šovu veidā, kur ir interesantas lietas. Es pats neesmu to pieredzējis, es zinu, ka viņas notikušas 2 reizes pasaulē, bet tas ir kaut kāds jaunums Latvijā. Mēs ļoti aizdegamies ar šo ideju, tā nav lieta, ar kur mēs nodarbojamies ikdienā, un mēs sākām šo pasākumu organizēt. Un kaut kāds 2-3 nedēļas atpakaļ es caur savu profilu biznesa idejas no Artūra Bogdanova, es palaidu Facebookā reklāmu. Es domāju, ka jūs esat viņu redzējuši, jo reklāma tiešām ir tāda plaši tika izreklamēta. Mēs šo pasākumu sākām tirgot no mazākas cenas un pamazām cena kāpj uz augšu. Pašlaik šīs biļetes cena ir 40 eiro, bet biļetes cena, klasiskā cena ir 100 eiro. Tas nozīmē, pēdējā dienā, ja jūs gribēsiet nopirkt šo biļeti 27. datumā, viņi maksās 100 eiro. Tāds ir koncepts no vadītājiem, ka šī cena pamazām pieaug. Mēs reklamējam, un ko es pamanīju? Es pamanīju, ka cilvēki liek komentārus, un vairāk komentāri tieši ir negatīvi, nevis pozitīvi. Es biju bēdīgs no tā. Es tiešām sāku pārdomāt par to, un es atcerējos, ka es gadu atpakaļ, ka biju Lielbritānijā. Es biju Lielbritānijā un runāju ar savu vienu partneri, un viņš stāstīja tādu lietu. Viņš saka, ja mēs Lielbritānijā kaut kādas lietas, piemēram, organizējam, ļoti daudz cilvēki laiko, spiež, ka patīk, un ļoti daudz cilvēku raksta, tu esi malacis, pamēģini vēlreiz, tu tiešām esi pirmais, kas to dara, lai tev izdodās. Un tam līdzīgi tās tie komentāri, ja tu dari kaut kādas biznesa lietas un viņi ir interesanti, tad šie komentāri ir tādi. Turpretī man, šajā lapā apakšā, kas ir komentāri zem šīs maksas reklāmas, ir cilvēki, kuri saka, jā, 1 miljoni jau nekad neviens nerunā par 1 miljoniem, kā tie ir nopelnīti, kad meklējiet lūzerus, ja, un tam līdzīgi, lai vadītāji vairāk paskatās par gramatiskajām kļūdām un tam līdzīgi. Es pie sevis vienā brīdī tiešām tā sāku domāt. Mēs gribam iedot vērtīgu informāciju cilvēkiem, lai cilvēki saņemās un iet dara ne jau tas, ka viņi dara kaut kādu pie manis kaut kādu biznesu vai pie cita kāda, bet lai viņi vienkārši savas kaut kādas lietas sāk darīt. Tādas, par kuriem viņi sapņojuši, par kurām bērnība, par kurām ir deguši, lai viņi ņem un izdara to. Man tas ļoti motivē. Bet redzot tādu attieksmi un zinot, ka citās valstīs, kuras ir veiksmīgas, pie kurām mūsu tautieši brauc uz turienu un strādā, viņu attieksmi ir pavisam savādāka biznesam. Kāpēc mums ir tikai daži komentāri, kuri pasaka, jā, man tas ir interesanti, bet lielākā daļa komentāru visi ir ar negatīvu nokrāsu? Kāpēc? Man ļoti liels prieks, ka ļoti liela atsaucība cilvēkiem, un es šo video esmu ierakstījis tiem cilvēkiem, kuri ir klāt un kuri ir nopirkuši šīs biļetes, un kuri vēl arī nopirks šīs biļetes. Vēl dažas dienas tiešām būs, es domāju, arī cena būs brīnišķīga, lai varētu piedalīties. Es tiešām šo video rakstu jums, es saku paldies, ka jūs esiet kopā ar mums un ka mēs varēsim tiešām iegūt vajadzīgu kvalitatīvu informāciju, tiešām tādu pozitīvu lādiņu, lai mēs varētu iet un katrs, kur mēs esam, vai mēs esam biznesā, vai mēs esam algoti darbinieki, lai mēs varētu aiziet uzņemties atbildību par savu darbu, lai mēs varētu iedvesmot citus cilvēkus uz jaunu rīcību, uzņemties jaunas lietas. Iekurot kaut kādas jaunas, neiegūtas tirgus vai neiegūtas kaut kādas plašumas. Man tiešām prieks, ka bijāt kopā ar mums. Laikojiet zem šī video un tiksimies nākamajā video. Uz redzēšanos!